Pēc skatītāja ierosinājuma sākšu varas partijas apskatu. Un sākšu ar Nacionālo apvienību. Jo šī partija ilgus gadus saucās Tēvzemei un brīvībai LNNK. Un šī partija jau 90. Saņēma iespēju ar ministru prezidentu īstenot savu kursu. Šeit runa ir pa Guntaru Krastu. Viņš nedaudz ilgākā gadu bija Latvijas ministru prezidents. Un viņam bija iespēja īstenot dažādas nacionālās apvienības vēlmes. Bet mums vajag arī atcerēties, ka pirms tam viņš aptuveni 2 gadus bija ekonomikas ministrs zem Šķēles kunga. Un šeit jau daudz kas paliek saprotams, jo Šķēles krimināli noziedzīgās darbības ir lielā mērā saistīts ar privatizācijas procesu, ar zagšanu no valsts, ar centieniem kļūt pa ļoti naudīgu un zaglīgu oligarhu, un visas šīs darbības saistīts ar ekonomikas jomu. Tātad cilvēks, kurš bija ekonomikas ministrs zem Šķēles kunga, faktiski bija perfekti lietas kursā, kā lietas notika. Viņš bija perfekti lietas kursā, ka notika liela mēroga valsts izzakšana. Tomēr, nonākot ministru prezidenta amatā, viņš nelika punktu visām šīm lietām. Nebija nekāda būtiska privatizācijas certifikātu mahināciju revīzija. Netika apturēta lielā krievu valodas ietekme Latvijas sabiedrībā. Okupācijas pieminekļi zem Nacionālās apvienības ministru prezidentu, labi, viņi saucās mazliet savādāk, pa lielam tas ir viens un tas pats veidojums. Tātad okupācijas pieminekļi netika nojaukt. Gluži otrādi, milzīgs padomju laikā iebraukušo militāristu kontingents, kurš bija pirms tam 90. Demobilizējies, varēja netraucēti palikt Latvijā. Bija visādi šaubīgi cilvēki, kā Egils Levits, kurš iepriekš bija sadarbojies ar Šķeku. Un arī šiem cilvēkiem klāt Krasta kungs skarties nevēlējās. Un lietas neizmainījās. Tātad viņam būtu bijušas dažādas iespējas rīkoties. Viņam vajadzēja iesēdināt jau 90. Embargu. Tad Latvija mūsdienās būtu krietni labāka vieta. Viņš varēja cīnīties pret korupciju, bet viņš to negribēja, jo viņš pats tai visā jēzgā bija iesaistīts. Tātad jau 90. Nacionālās apvienības priekštece kapitāli uzmeta Latviju. Viņi it kā iestājās pa visādām nacionālām vērtībām pa Latviju, bet reāli viņi gāja kopā ar briesmīgiem zagiem. Un kopš tā laika Nacionālā apvienība nav vairs spējusi virzīt uz priekšu ministru prezidentu Latvijā, bet viņi ļoti, ļoti daudzās valdībās ir bijuši koalīcijas partneri. Tāpat piemēru pirms Pareks kraha. Toreiz trauksmes cēlājs Džons Krismas, kurš strādāja Pareks bankā, ziņoja par briesmīgiem melnās naudas darījumiem ar Krieviju no šīs bankas puses, kur faktiski milzīgas naudas aizgāja melnajos naudas kontos. Un balstoties uz 90. Gadu Bankas Baltija pieredzi, būtu bijis tikai un vienīgi adekvāti šo visu lietu valdībai uztvert nopietni un stūrēt preti. Ir sevišķi valdībai, kurai pārstāvēta pa Latviju tik ļoti domājoša
Nacionālā apvienība. Bet tas nenotika. Pienāca lielais krahs, ekonomijas sabrukums. Latvijai ekonomiskā lejupslīde bija visskarbākā no visām Eiropas Savienības dalību valstīm. Valdība, neskatoties uz iepriekš saņemtajiem brīdinājumiem, pumpēja milzīgas naudas Pareks bankā iekšā, un tāpat kā bankas Baltija variantā, tā nauda nezin, kur aizpūra prom. Viņa nonāca kaut kādos melnos kontos, nevis lai glābtu vietējo iedzīvotāju iekrājumus. Kaut kādiem krievu oligarhiem, kaut kādiem Latvijai naidīgiem elementiem bija milzīgs uzcepiens, pateicoties Nacionālajai apvienībai. Kamēr vietējie iedzīvotāji bija ciesti spiest, daudzi aizbrauca prom, bija ļoti skarbi taupīšanas pasākumi. Latviešu tauta, pateicoties Nacionālajai apvienībai, cieta. Faktiski, Nacionālajai apvienībai nekad nav bijusi ne mazākā problēma sadarboties ar smagiem kriminālu noziedzniekiem. Viņiem nav nekad bijusi ne mazākā problēma piedalīties liela mēroga Latvijas valsts izzakšanā. Šī partija ir tiešām tāds viens liels tukšu mūdātāju bariņš. Pa kaut kādām Latvijas interesēm, kuras viņi, protams, paši cenšas izcelt, nevar būt ne mazākās runas. Jo viņi aktīvi piedalas dažāda veida Latvijas izzakšanā. Un lai cik lieli nelieši arī tiktu ievēlēti nākošajā saimes vēlēšanā, skatoties uz pieredzi un pagātni, var bez pilnīgi jebkādām šaubām teikt, ka Nacionālā apvienība bez jeb kādiem iebildumiem ies un sadarbosies ar viņiem. To var teikt pavisam skaidri, jo viņiem visu šo gadu garumā nav bijusi nekāda problēma ar oligarhiem, gluži otrādi. Viņi paši ir masīvi atbalstījuši oligarhu uzplaukumu, un viņi faktiski ļoti čakli, bet no otras puses arī samērā veiksmīgi, jau ilgas dekādes apmelo savu vēlētāju. Pa Nacionālo apvienību varētu balsot cilvēki ar atmiņas traucējumiem. Tādi, kur tiešām nevar atcerēties, kas bija agrāk, kuriem iedo krāsainu bukleti, un viņš saka, interesanti. Bet pa Nacionālo apvienību nebalsos gudri cilvēki, kur spēj atcerēties, un kuriem kaut mazliet rūp Latvija, kuriem ir kaut maz nedaudz iebildumu pret korupciju. Paldies, ka skatījāties!